Labdien, klausītāji, darbie skatītāji! Jau 15. Gadu ekumēniskais krustceļš Lielajā piekdienā, šoreiz 2. aprīlī. Bet jau 2. Gadu attālināti. Šoreiz dodamies ceļā, lai atjaunotu un pietuvinātos savam patiesajam es, tādiem, kādus mūsu Dievs ir plānojis, atklājot Dievu, kas ir mīlošs tētis, tēvs. Mēs atklāsim krustceļā, pārdomāsim vārdus, kas attiecas uz katru no mums, un tādējādi mēs varēsim piedzīvot dziedināšanu. Būt mēs esam pieņēmuši dažādas maskas, dažādas sejas, dzīves laikā piedzīvojot dažādus notikumus, situācijas, bet Dievs nāk un uzrunā mūs, kā tētis, kurš mūs mīl, lai atjaunotu to, kas esam mēs patiesībā, lai mēs klausītos savā sirdsbalsī, lai dzirdētu, kas ir tas, kas ir mūsu sirdī, kur pats Dievs, pats mīlošais tētis runā. Un es vēlos pajautāt arhibīskapam, ekscelencei Zbigņevam Stankevičam, vai jūs varat pastāstīt dažos teikumos, kas ir krustaceļš? Krustaceļā mēs cenšamies tā kā pakāpties sākumā 2000 gadus atpakaļ un būt tur klāt pie tiem notikumiem, kad Jēzu Kristu notiesāja uz nāvi, kad viņš nesa šo krustu un nomira pie krusta. Bet vienlaicīgi mēs mēģinām sasaistīt šos notikumus ar mūsu dzīvi un atpazīt tā kā sevi tajās darbojošajās personās tur, tas ir otrais, un trešais, laikam pats būtiskākais, ka tā kā ieraudzīt, ka šis Kristus upuris mūs atbrīvo no grēka varas un ka tā patiesībā ir uzvara pār ļaunumu un pār nāvi un ka tur ir šī piesaiste, tā ka šie trīs tādi galvenie punkti, kurus gribētu tos atzīmēt. Paldies! Tad dosimies kopā krustceļā un klausīsimies, kas ir mūsu sirdīs, ko Dievs saka. Kā saka Dieva vārds, es tos atvedīšu atpakaļ šīnī zemē, lai viņi celtu no jauna savu dzīvi un ēkas, un tās vairāk neplēstu nost, un lai iedaistītu no jauna paši sevi, un vēlāk sevi vairs nerautu ārā. Es tiem piešķiršu gribu mani atzīt, ka es esmu tas kungs, un tie būs mana tauta, un es būšu viņu dievs, jo tie atgriezīsies pie manis no visas savas sirds. Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva kā viens ar mani. Kas mani ir redzējis, tas ir redzējis tēvu. Mēs pielūdzam tevi, kungs, Jēzu Kristu, un tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu tu esi apmestījis pasaulī. Pirmā apstāšanās. Jēzus mazgā mācekļiem kājas. Pēters saka, ne mūžam tu nemazgās man kājas. Jēzus saka, ko es daru, to tu tagad nezini, bet vēlāk tu to sapratīsi. Ja es tev nemazgāšu kājas, tev nebūs daļas pie manis. Ja nu es jūsu kungs un mācītājs, esmu jūsu kājas mazgājis, arī jums pienākas cits citam kājas mazgāt. Redziet, kādu mīlestību tēvs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni, un mēs tādi arī esam. Kungs, tu taču esi mūsu tēvs, mēs esam māls, bet tu mūsu veidotājs, mēs visi esam tavu roku darbs. Dievs, esi žēlsirdīgs un līdzjūtīgs Dievs, lēns dusmoties un bagāts ar pāri plūstošu mīlestību un uzticību. Nebīsties, jo es esmu ar tevi. Neatkāpies, jo es esmu tavs Dievs. Es tevi stiprinu un es tev palīdzu. Es tevi uzturu ar savu roku. Un es slēgšu ar tiem mūžīgu derību, ka es nemitēšos tiem labu darīt un likšu savu biļību tiem sirdī. Es priecāšos tiem labu darīt un dēstīšu tos šīnī zemē, uzticībā būdams pie tiem ar visu savu sirdi un dvēseli. Kungs Jēzus zina, ka viņa stunda ir klāta.
pēdējais brīdis, kad viņš vēl var kaut ko darīt ar savām rokām. Pēc īsa laika tās būs jau sasietas un pienaglotas. Kad pienāk beigas, kad vēl ir pēdējā iespēja, cilvēks cenšas paveikt vissvarīgāko. Un Jēzus mazgā saviem mācekļiem kājas. Pēters atraujas un saka, ne mūžam tu manas kājas nemazgāsi. Pēterim acīm redzot ir cits priekšstats par to, kā augstākajam jāizturas pret zemāko. Un viņš Jēzus vietā droši vien tā nedarītu. Taču dievišķā majestāte noliecas, lai kā labs tētis mazgātu savu mīļo bērnu. Lai tādu viņu atcerētos, kad viņš būs prom. Un tā nebija ceremoniāla mazgāšana kā zaļās ceturtdienas dievkalpojumā, kad bīskaps simboliski apskalo draudzes vecajo kājas, kuras tie iepriekš rūpīgi nomazgājuši. Svētās trīsvienības otrās personas rokas, kas radīja debesis un zemi, visu, kas redzams un neredzams, šīs rokas ielien visās pirksts starpās ar visiem dubļiem un sēnītēm, ko ļoti gribas paslēpt no dienas gaismas. Un tanī brīdī es tik ļoti labi saprotu Pētera atraušanos, taču mūsu kungs neļauj sevi atturēt un dara vissvarīgāko. Viņa pieskārieni kājām atmodina sirdi. Kas tie tādi par ceļiem, pa kuriem es esmu staigājis tos dubļus un putekļus krādams? Kas tie tādi par neceļiem, no kuriem Dieva svētie baušļi nav spējuši mani atturēt? Jēzus tos nolasa no manām kājām. Ūdens, ar ko viņš mani mazgā, ir dārgāks par smaržām, ar ko Marija Betānijā svaidīja viņa galvu. Lai gan es zinu, ka viņam būs mani jāmazgā atkal un atkal, tā ir tāda mīlestība, kuru es vairs negribu apbēdināt. Pievilt Dieva mīlestību, ar kuru viņš pie manis noliecas, ir briesmīgāk nekā pārkāpt viņa aizliegumu. Tādēļ pēdējos mirkļos, kad viņa rokas vēl ir brīvas, mūsu labais kungs dara piemiņu par savu mīlestību. Vairāk nekā likums tā dod spēku būt uzticīgam un iedvesmo staigāt labus ceļus, viņa ceļus. Kungs rādi man savus ceļus un dari mani gribošu pa tiem staigāt. Lūk, mīlestības skatiens, kas mani uzlūko. Manā sirdī ir tā trauslā daļa, kuru vēlos paslēpt pats no sevis. Bet Jēzus šodien noliecas pie manām kājām, atklājot mīlestību, kas nāk no tēva. Aizvērsim uz mirkli acis un ļausim, lai mūsos ieskanas Dieva tēva vārdi. Mans skatiens ir pievērsts tev. Es mīlu tevi, es gādāju par tevi. Es pieskaros tavām bailēm un nedrošībai, tavam atraidījumam un iekšēji uzceltajiem mūriem, tavām sāpēm un izaicinājumiem. Mans mierinājums atjauno mīlestību tevī. Jēzu, tevai piedošanai un mīlestībai es uzticu savu nepilnīgo un izkropļoto mīlestības pieredzi. Es ļauju tev pieskarties man, es ļauju tev nomazgāt to, kas tavās acīs ir netīrs un manās acīs ir apkaunojošs. Es pieņemu, ka esmu tavs mīļotais bērns un ka tava mīlestība un rūpes dziedina. Esmu Andis un gribu liecināt par savām attiecībām ar mīlošo debesu tēti. Par attiecībām, kurās viņš pats man dāvā ar tādu patiesu sirdi. Viņš man ir sauc un es arī viņam esmu atbildējis un es sauc viņu par tēti, jo šodien man ir mīloša debesu tēva un viņa mīlotā bērna attiecības. Viņš bagātīgi rūpējas par mani, un es bagātīgi piedzīvoju viņa gādību un viņa svētību. Esmu pateicīgs debesu tēvam par manu zemes tēti, Viktoru,
kurš ir mans vislabākais tētis, kurš īpašā veidā parādīja savu mīlestību un arī atbildīja pret savu ģimeni. Esmu pateicīgs par bērnību, kuru atceros ar prieku. Jā, tētis bija arī ļoti stingrs un viņš bija ļoti prasīgs pret mums trījiem bērniem. Viņš bija strādīgs un viņš darbos iesaistīja visu savu ģimeni. Piemēram, manam tētim bija dārzs un viņš audzēja ziedus. Man bija jārok zeme un kopā ar tēti bija jārūpējis par dārzu. Un tas man īpaši nepatika pusauģu gados un tāpēc bieži es uz tēti biju dusmīgs. Taču šodien es to redzu, kā tā bija vieta, kur es fiziski attīstījos un arī pieaugu pacietībā un paklausībā. Mans raksturs tika stiprināts un arī pieauga atbildībā pret uzticēto darbu. Bija darbs un bija arī kopīga atpūta, kas deva prieku un arī tādu gandarījumu par paveikto smago darbu. Esmu pateicīgs par piemēru, kuru parādīja mans zemes tētis. Tas man ļāva vieglāk iemīlēt un saprast visu radītāju, mūsu mīļo debesu tēti. Esmu pateicīgs tētim Viktoram par viņa atbildību, to, ko viņš apsolīja, to arī viņš arī izpildīja. Viņš turēja savu doto vārdu. Un tas arī man palīdzēja vieglāk uzticēties mīļotajam debesu tētim. Esi uzticīgs mazajās lietās, un tad tev uzticēs lielas lietas. Dievs tētis pats ir stiprinājis mūsu attiecības. Debesu tētis manis daudz gadus atpakaļ aizved uz kristīgo nometni Kānu, kur es piedzīvoju tādu īpašu Dievu piedošanu. Un no tā laika attiecības ir pieaugušas caur rīta lūkšanām un iekšējo sarunu, izsūdzot arī savus grēkus, uzticot savus raizes un priekus, lūdzot žēlastību un arī palīdzību no debesu tēva. Es skatos uz savu dzīvi, kā debesu tētis runā caur notikumiem un īpaši caur svētajiem rakstiem. Es gribu pateikties debesu tēvam par ģimeni, kuru viņš man ir uzticējis, brīnišķīgu sievu Olitu, divus dēlus un trīs meitas, divus mazbērnus, kur es savu tēva mīlestību varu dāvāt, lai mani bērni un arī mazbērni varētu tuvoties debesu tētim. Es lūdzu Dievu tēti, lai mums visiem Dievs nemitējis atklāt savu mīlošo tēvišķo sirdi. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Uzticēšanās, trauslums, mīlestība. Debesu tētis tevi uzlūko kā mazu, tikko dzimšu bērnu. Kā tu par to jūties?
Mēs pielūdzam tevi, Kungs, Jēzu Kristu un tevi slavējam. Otrā apstāšanās. Jūda nodod Jēzu. Viņš no lūkšanas cēlies nāca pie saviem mācekļiem un tos atrada aizmigušus skumju dēļ. Viņš tiem sacīja, neguliet, celieties un lūdziet Dievu, ka nekrītat kārdināšanā. Un viņam vēl runājot, nāca pūks ļaužu, un viens no tiem 12 jūda vārdā gāja viņam pa priekšu un tuvojās Jēzum, lai viņu skūpstītu. Bet Jēzus sacīja, Jūda, vai tu skūpstīdams nodod cilvēka dēlu? Kad es pārbaudīdams uzlūkoju visus savus darbus, ko manas rokas bija veikušas, un pūlis, ko es biju tajos ieguldījis, tad ak vai, viss bija tukšums, niecība un vēja ķeršana, un nekad nekur nav nekāda ieguvuma zem saules. Tomēr kungs arī saka, neļauj savai balsī izskanēt nemitīgās vaimanās. Tiešām tev ir vēl nākotnes cerība. Visi izslāpušie nāciet pie ūdens, un kam nav naudas, nāciet, pērciet un ēdiet. Kādēļ jūs maksājat naudu par to, kas nav maize? Kādēļ jūs atdodat savu darbu par to, kas neder uzturam? Piegrieziet man savu ausi un nāciet pie manis. Klausieties manī. Tad atspirks jūsu dvēsele. Jūda, vai tu skūpstīdams nodot cilvēka dēlu? Šie vārdi, vai ar skūpstu nāc nodot, var izskanēt skaudri patiesi. Tie var likt mums aizdomāties par tiem mirkļiem, kad otru nododam, jeb smacējam ar saviem vārdiem, domām un darbiem, it kā labi gribēdami, labāk zinādami, tai vai uzspiežot savu palīdzību, savu mīlestību un līdz ar to arī kontroli. Cik nevajadzīgs un nevērtīgs kļūst labums tad, kad to devalvējam, darot, ko šķietami labu, egoistiski personīgam ieguvumam. Daudz vieglāk taču būtu pieņemt tādu pasauli, kur cilvēks dara ļaunu sava naida, neiecietības, nezināšanas vai ļaunuma iekāres dēļ, nevis realitāte, kur šis ļaunums nereti notiek slēpjoties aiz skaista tēla, gudriem vārdiem un liekulīgām rīcībām. Šāda dzīves realitāte, šie un citi paradoksi, šis nepatiesums reizēm mūs iesloga vientuļās pārdomās, kur sastopam eksistenciālu tukšumu, nomāktību, bezcerību, viltību, neusticēšanos līdzcilvēkam un manipulāciju. Ja šīs sajūtas šķiet tik pazīstamas, tad tikai tādēļ, ka tas kaut kādā mērā raksturo cilvēci. Tad vairs nezinām, kam ticēt, kam klausīt, kam uzticēties un šķiet, vairs nespējam uzticēties, klausīties un ticēt arī paši sev. Un dažreiz saskaroties ar visu šo, ko varam apzīmēt kā bezjēdzību, aizvien patiesāks var sākt šķist jautājums, ko ļaunuma un ciešanu priekšā uzdod vācu dzejnieka Gētes aprakstītais Metofistelis. Vai labāk vispār nebūtu bijis nepiedzimt? Galīga un eksistenciāla izmisuma situācijā līgums ar šādu Mefistofeli šķiet kā racionālākais un labākais risinājums atteikties no mūžīgās, taču noslēpumainās un nezināmās dvēseles nākotnes, lai tikai varētu beidzot baudīt dzīvi. Franču rakstnieks Camus šo nolemtības sajūtu apraksta sakot, ka nolemtība sapludina labo un ļauno. Cilvēks nespēja no tās izvairīties. Nolemtība izslēdz spriedumus par kaut kā vērtību, aizstājot tos ar apgalvojumu, tā tas vienkārši ir. Tā ir gatava pieņemt un piedot visu izņemot radītāju, kurš vienīgais ir atbildīgs un vainīgs par notiekošo. Jūdas stāsts, par kuru dzirdam šajā krusta ceļā, liek aizdomāties par to, kas notiek tai brīdī, kad es padodos šai nolemtības un bezjēdzības sajūtai. Kad es necīnos, bet ilgas pēc kaut kā vairāk,
pēc piepildījuma iemainu pret 30 sudraba gabaliem vai solījumu pēc nezūdošās jaunības. Viss krusta ceļš, bet patiesībā vēl plašāk visa Jēzus dzīve. Bībeles stāsts cenšas atklāt, ka cilvēks radība ir ierobežots. Viņu skar slimības, nelaimes un traģēdijas, bet vienlaikus viņu ierobežo arī paša personīgās iekāres, skaudība, ļaunums, ievainojumi un grēku ierobežojumi. Un šis pats stāsts mums parāda, ka tā tam nav jābūt noteicošajam. Caur Jēzus dzīvi, caur viņa krusta ceļu ieraugām, ka ir kas lielāks transcendence, kas ir spēcīgāka par tik ļoti cilvēciskiem ierobežojumiem, vājumu, ļaunumu un trauslumu. Jēzus parāda, ka ļaunuma diktatūra var tikt apturēta, nepārņemot tās metodes, jo ļaunumu nevar apturēt ar ļaunumu. Ierobežojumus un vājumus nevar uzveikt vienkārši pakļaujoties tiem. Iespējams, lielāku drosmi visos pasaules izaicinājumos prasa nevis šķietami drosmīga atteikšanās no visa, kas nav racionāls, vai nemitīga tiekšanās pēc tā, kas iedot tūlītēju atbildi vai risinājumus, bet gan atvēršanās cerībai, kas ir pārdabiska, jo nenāk no cilvēka paša, ticībai, kas nebaidās no nērtiem jautājumiem, un mīlestībai, kas neļauj palikt ieslēgtam sevī pašā. Lūk, uzticības pilns skatiens, kas mani uzlūko. Reizēm mana cilvēcība mudina mani novērst neparedzamību un nenoteiktību. Man šķiet, ka tas ir tikai un vienīgi mans pienākums parūpēties par savu nākotni. Sadzirdēsim sirds dziļumos Dieva Tēva balsi, kas saka nebaidies. Es esmu uzticams. Savas nākotnes veidošana un gaitas uztici man. Maniem vārdiem var uzticēties. Mana mīlestība atjauno tavu uzticēšanos. Jēzu, tavai piedošanai un mīlestībai es uzticu vajadzību visu kontrolēt. Ļauju tev rūpēties par mani un visām manas dzīves situācijām. Es uzticos tam, ka tev ir labs nodoms manai nākotnei. Es saņemu spēju uzticēties. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Esmu plākus, esmu plākus, esmu plākus, jēga, uzticēšanās, Dieva plāns. Kas ir situācijas, kas tevī izraisa bezcerības un tukšanas sajūtu? Vai var šajā brīdī apzināties, ka Dievam ir īpašs plāns un nodomi tavā dzīvē?
Lūdzam tevi, Kungs, Jēzu Kristu un tevi slavējam. Jo savas vārdus, kur esi atpestīgis pasaulī. Trešā apstāšanās. Pēters noliedz, ka pazīst Jēzu. Sīmans Pēters stāvēja un sildījās. Tie viņam sacīja, vai arī tu nepiederi pie viņa mācekļiem, bet viņš liedzās un sacīja nē. Pēc maza brīža vēl cits viņu redzēdams sacīja, arī tu esi no viņiem, bet Pēters sacīja, es neesmu. Pēc kādas stundas vēl cits apstiprināja, patiesi arī šis ir bijis pie viņa, taču Pēters sacīja, cilvēki es nezinu, ko tu runā. Un tūdaļ viņam vēl runājot gailis dziedāja. Jēzus pagriezās un uzlūkoja Pēteri. Tad Pēters atcerējās Jēzus teikto, pirms gailis šodien dziedās, tu mani trīsreiz aizliegs. Un ārā izgājis Pēters sāka gauži raudāt. Es savu dvēseli mierināju un klusināju, kā no mātes krūts atšķirtu bērnu. Mana dvēsele ir manī kā atšķirts bērns. Kad es tev piesaucu, tu mani paklausīji un devi manai dvēselei drosmi un spēku. Jo es zinu, kādas man domas par jums, saka tas kungs. Miera un glābšanas domas. Un ar ļaunuma un ciešanas domas. Ka es jums beigās došu, ko jūs cerat. Un kad jūs mani tad piesauksit, es jums atbildēšu. Un kad jūs nāksit un mani pielūksiet, es jūs paklausīšu. Kad jūs mani meklēsiet, jūs mani atradīsit. Un ja jūs no visas sirds mani meklēsiet, es būšu atrodams. Atraisies no bailēm, jo tev vairs neno kā nav jābīstas. Esi tālu projām no šausmām un briesmām, jo tās tev neuzbruks. Zini, ja pret tevi kāds vērš uzbrukumu, tas nenāk no manis. Kas saceļas pret tevi, tas kritīs tevis dēļ. Mēs katrs esam nodevuši Kristu apzināti vai neapzināti. Tomēr neviena nodevība, kamēr cilvēks caur to nekrīt izmisumā, nav par lielu Dieva žēlistībai un piedošanai. Kas parādīta caur Jēzus Kristus mīlestības upuri. Mēs varam vēl šodien pateikties par to, ka mūsu ticības uzticība Kristum nav jāpliecina riskējot ar savu brīvību un dzīvību. Jo es esmu pārliecināts, ka šodien daudzi no mums sacītu līdzīgi kā Pēters kungs, ja arī visi citi tevi nodos vai atstās, es tevi nekad neatstāšu. Un esmu tikpat pārliecināts vismaz par sevi, ka es vēl nezinu, kā es rīkošos situācijā, kad man Kristus būs jāpliecina zem nāves draudiem. Vai es nenobīšos, vai es izturēšu spiedienu, kura rezultātā mani varētu ievainot fiziski vai garīgi, un man būs jācieš lielas sāpes, atraidījumu un izstumtību. To mēs nevaram zināt neviens. Tomēr labā ziņa ir tā, ka uzticību, pastāvību un drosmi ticībā apliecināt Kristu mēs iegūstam sākot ar vismazākajām lietām, dzīvojot garīgu Dievam uzticīgu dzīvi. Piemēram, vispirms paši sev apliecinot ticību uz Dievu, izvēloties katru dienu veltīt savu laiku attiecībām ar Dievu lūkšanā. Kurā, kā to apliecinājuši ir svētie tēvi un mātes, Dievs bagātīgi pār mums izlej savu svēto garu. Tāpat varam apliecināt Kristu cilvēkiem, kuru vidū dzīvojam, izvēloties ne tikai iedziļināties svēto rakstu vārdos, bet tos izdzīvojot, tos iedzīvinot veidā, kā mēs domājam, kā mēs skatāmies šajā pasaulē,
kā mēs runājam, attiecamies pret citiem un darbojamies. Mēs varam apliecināt Kristu visā, kas mums cilvēciski ir nozīmīgi un svarīgi, saskaņojot savu dzīvi ar to, kā dzīvoja Kristus un visi patiesie Kristus mācekļi un sekotāji. Jēzus ir sacījis, kas būs man uzticams mazās lietās, to es iecelšu arī pār lielām lietām. Tā redzam mēs likumsakarību, ka vislielākie ticības apliecinājumi ir izauguši caur vismazākajām sirds kustībām, kurās mācamies mīlēt Dievu un nodoties Dievam. Jā, tā ir patiesība. Pirms es kļūstu Kristus spēcīgs, man ir jāatzīst, cik pats esmu bez Dieva žēlastības nespēcīgs. Kamēr balstos arī ticības dzīvē uz to, ko es varu, tikmēr visbiežāk ir tā, ka nekas nozīmīgs man nesanāk. Un ja pat liekas, ka sanāk, tad tam nav paliekošas svētības un vērtības. Tad visdrīzāk dzīvoju pašapmānā sevi noliekot augstāk par citiem, līdz nonāku situācijā, kurā piedzīvoju vilšanos sevī, Dievā un citos. Bet ja garīgā dzīvē vismazākajās lietās esmu iemācījies saprast, ka bez svētā gara klātbūtnes, nu ko cilvēkiem labu un Dievam patīkamu nevaru izdarīt, tad vienmēr lūkšu Dievam palīdzību pirms kādu lietu apņemos darīt un vienmēr paļaušos tikai uz svēto garu, caur kuru ticībai viss kļūst pieejams un iespējams. Un pats svarīgākais ir tas, ka lai kā es būtu nodevis Kristu, ticības brāļus un māsas, ja pat liekas, ka esam izdarījuši nepiedodamas lietas, tā nav patiesība. Izmisums ir lielākais grēks no visiem, jo tas apmāna cilvēku, neļaujot viņam ieraudzīt Dieva apbrīnojamo mīlestības spēku un Kristus žēlastības varenību. Vienmēr atcerēsimies, ka Kristus krusta nopelns, viņa ciešanas, nāve un augšām celšanās ir Dieva apliecinājums tam, ka viņa žēlastības pilnums un Kristus mīlestības augstums ir lielāks par vislielāko nodevību. Un kamēr vien esi gatavs to saņemt caur grēknožēlas asarām un sirds skumjām par savu necienību, tu vienmēr dzirdēsi viņa mīlestības pilno balsi, kura apliecinās: es tev piedodu, mana dēla Kristus dēļ, nāc pie manis, kur tavi grēki būs apklāti, un tu varēsi atgriezties tajā svētā gara pilnumā, kas dāvāts visiem maniem bērniem Kristus miesā, Kristus baznīcā, jo neviens tevi neizraus no manas rokas. Es esmu tavs Dievs, tavs debesu Tēvs, un tu esi mans bērns. Es tevi pirmais esmu mīlējis ar mūžīgu mīlestību. Jēzu, tavai piedošanai un mīlestībai es uzticu savas bailes un kaunu. Es vēlos skatīties uz sevi tā, kā mani redzi tu. Es pieņemu tavu iedrošinājumu un ļauju, lai tu mani apliecini. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai to tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojamus. Jā, var. Jā, runāj. Jā, ir labi. Var.
Kuros brīžos tu esi sajūties nespēcīgs, nepilnīgs un mazvērtīgs? Kā Dievs šajā brīdī tev dod īpaši tavas vērtības apziņu? Vērtība, drošība, apliecinājums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo savu svēto krustu Tu esi atvestījis pasaulī. Ceturtā apstāšanās. Pilāts nodod Jēzu izsmejošu pūļa rokās. Es novēroju visu netaisnību, kas norisinās zem saules. Es redzēju, kā raud apspiestie un nomāktie, kam nebija neviena iepriecinātāja un kas cieta pārestības no savu apspiedēju puses, nesajūstami ne no viena iepriecinājumu. Kad tu izbeigsi savā vidū visu varmācību, zemiskuma pilno norādīšanu ar pirkstiem un visas ļaunās runas, kad tu izsalkušam atvērsi savu sirdi un paēdinās apbēdinātu dvēseli, tad tava gaisma atspīdēs tumsībā un tava tumsa būs kā gaiša pusdiena. Kāpēc tu, Jēkabs, saki, un tu, Izraēli, domā, ka mans ceļš ir tam kungam apslēpts? Vai manu tiesu Dievs neievēro? Vai tu to nezini, vai tu to neesi dzirdējis? Ka mūžīgais Dievs ir tas kungs, kas radījis zemes galus. Viņš nepiekūst un nenogurst. Viņa gudrība ir neaptverama. Viņš nogurušajiem dod spēku un vairo stiprumu nespēcīgajiem. Iepriecināt. Iepriecināt manu tautu, saka jūsu Dievs, un runājiet sirsnīgi ar Jeruzalemi un sakiet tai, ka tās ciešanu laiks ir piepildīts, ka tās noziegums salīdzināts. Poncijs Pilāts, Romas imperators, Romas impērijas ķeizara Tiberija 26. Gadā, kā prokurators, viņš ir iecelts par Jūdejas provinci. Pie Jēzus nāves sprieduma pēdējais paraksts bija jāuzliek tieši viņam. Uzņemties atbildību par lietu, kurā labprāt negribētu iesaistīties. Viņa varā bija Jēzu atbrīvot vai nodot nāvē. Tiešām viņa varā. Viņš četrkārtīgi centās izvairīties, lai viņam tas nebūtu jādara. Pirmkārt, viņš to gribēja uzticēt Galilejas pārvaldniekam Hērodam, bet Hērods to noraidīja. Otrkārt, viņš centās to iebīdīt jūdu reliģiskajiem vadītājiem, kuri provocēja Jēzus nonāvēšanu, bet arī viņi atbildību neuzņēmās. Tad viņš pūlim piedāvāja Jēzu pārmācīt un atlaist. Pūlis to nepieņēma. Tad Pilāts piedāvāja Jēzu atlaist kā ierasts lieldienu laikā, paskā laikā, kā vienu no cietumniekiem. Pūlis izvēlējās ne Jēzu, bet slepkavu. Tad lēmums bija tomēr jāpieņem viņam pašam. Vai tik grūti ir pieņemt taisnīgu lēmumu, ja ir vara to darīt? It īpaši, ja zina, ka uz nāvi notiesā nepaties apsūdzētu cilvēku. Poncijs Pilāts jau daudz nevērtēja cilvēkus. Ar viņu parakstu daudz bija no šīs zemes izraidīt. Ārēji lielas varas vīrs, bet iekšēji kā cietumnieks. Pilāts dzīvoja nebrīvē, atkarīgs no pūļu un virsvadītāju lēmumiem.
Pilāts bija saistīts savos spriedumos, darbī un darbībā, jo vienmēr bija jārēķinās ar to, kā tas ietekmēs viņa stāvokli. Visa viņa vide, kā Romā, tā šeit, visapkārt intrigas, cīņa par varu, nodevība un visi kopā saistīti. Un tad atnāk Jēzus un nostājas viņu priekšā. Jēzus, kurš stāv pāri visam, ko citi saka un domā vai pat dara ar viņu. Kā kaut kas pilnīgi svaigs, pilnīgi tāds, kur viņš sajūt, tas ir tas, pēc kā sirds ilgojas. Jēzus ir brīvs savu dzīvi dzīvot Dievu uzdevumam. Pilāts cenšas vēl viņu izaicināt, vai tad tu nezini, ko es varu ar tevi darīt? Ļoti iespējams, ka tie bija vārdi, kuri bieži bija teikti Pilātam, kad viņš bija iepriekš centies izrauties no šīs saistības un atkarības no citiem, ka varētu rīkoties pēc savas sirdsapziņas, pēc savām domām. Un šie vārdi tik daudzus ir apklusinājuši. Vai tad tu nezini, ka man ir vara pār tevi? Izņemot Jēzu. Jēzu atbrīvoja patiesību. Patiesību par to, kuram pieder lielākā vara, izšķirošā vara, noteicošais vārds. Arī tad, kad Pilāts nodod Jēzu pūlim krustā sišanai. Kuram dzīves uzdevumam Dievs tevi ir sūtījis? Kas kavē to taisnīgi īstenot? Ar Dievu ejot tavu uzdevumu neviens nepārtrauks, tikai piepildīs. Jēzus nāve kļuva par grēku piedošanas iespēju ikvienam, kurš ieaicina Jēzu savā dzīvē, un krusts kā nāves vieta par glābšanas un pestīšanas vieta. Lūk pieņemošs skatiens, kas mani uzlūko. Es mēdzu nepaklausīt savai sirdsbalsī, jo nobīstos no tā, ka mani lēmumi ietekmēs mani un manu reputāciju. Ļausim, lai sirdsbalsts mūsos skan kā tēva balss, kas saka, tikai kad esi paties, tu esi brīvs, un tieši tādu es tevi esmu radījis. Ļauj, lai tavs apliecinājums nāk no manis, nevis no vēlmes par katru cenu būt pašpietiekamam. Es atjaunoju tavu spēju sadzirdēt mani un pašam sevi. Jēzu, tavai piedošanai un mīlestībai es uzticu savas dažādās maskas, tos veidus, kā cenšos pielāgoties un sevi padarīt neievainojamu. Es izvēlos tevi klausīties savā sirdī un saskatīt Kristu sevī un citos. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atvesī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Es rādīju tad, kad es kas ir maskas, kas neļauj justies patiesi īsten? Sirdsbalss, patiesība, patiesa identitāte. Thank you.
Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi apestījis pasaulī. Piektā apstāšanās. Jēzus tiek kronāts ar ērkšķa vainagu. Tad pārvaldnieka kareivji ņēma Jēzu tiesas namā un sapulcināja pie viņa visu pulku. Un tie izģērbuši viņu, apvilka viņam purpura mēteli. Un tie nopinuši kroni no ērkšķiem likto viņam galvā un niedri viņa labajā rokā. Un tie viņa priekšā ceļos mezdamies, izsmēja viņu. Jo kāds tad labums ir cilvēkam no visām viņa pūlēm un no viņa gara centības, kam viņš veltīs zem saules tik daudz spēka? Visas viņa dienas taču ir ciešana pilnas. Viņa darbs ir pretīguma, caurausti, sirdēsti, un arī naktī viņa gars neatrod miera. Kungs viņu atrada tuksneša zemē briesmīgā kaukšanas tuksnesī. Viņš glabāja viņu un par viņu gādāja, un viņš to sargāja kā savu acuraugu. Es esmu tavs iepriecinātājs. Kādēļ tu bīsties no mirstīgiem cilvēkiem? No cilvēku bērniem, kas iznīkst kā zāle? Un tomēr aizmirsti to kungu, savu radītāju, kas debesis izplētis un licis pamatus zemē. Nebīsties, nebaidies no viņiem. Kungs tavs dievs, kas iet tev pa priekšu, cīnīsies par tevi, tavācu priekšā tuksnesī. Tur tu redzēji, kā kungs tavs dievs tevi nes tāpat kā tētis, nes savu bērnu visu ceļu, līdz tu sasniegsi galamērķi. Jēzu! Tu esi kronēts ar ērkšķu vainagu, šodien tāpat kā katru gadu. Tu eici ar sāpēm, nievām, pazemojumu. Nepelnītiem un nelūgtiem uzbrukumiem. Tu paliec uzticīgs tēvam un savam ceļam, kas tev ejams, misijai, kas tev uzticēta. Tu esi ar mani. Manā ceļā katreiz, kad esmu bijusi tuksnesī, bailēs, dusmās, vienaldzībā, kad licies, ka izmisumā izejas nav. Apkārt ir tikai sausums, smiltis, putekļi un vējš. Un šajā gadā tu, Jēzu, biji klāt, kad slimnīcā smagi par savu dzīvību cīnījās mana mammīte. Un tu, Dievs, tu uzklausīji lūkšanas un pasargāji. Tu, Dievs, dziedināji. Tu pieskāries manai mammai 75 gadu vecumā. Visu slava un pateicība Tev, Kungs. Tu biji ar mani, kad darbā izcīkus, pārgurus, neredzēji risinājums, un Tu devi cilvēkus, kas lūdzu par mani. Tu devi atālpus laiku. Tu, Jēzu, izved caur tuksnesim, iedrošini un dod cerību. Tu dod gaismu. Un tu rādi ceļu. Mēs mēdzam teikt citiem, kas ir grūtībās, vai slimībās, vai stresā, turies. Es turos pie tavas rokas, Jēzu, ļauj man manās grūtībās vienmēr pieķerties tai. Ļauj man pazemībā atcerēties tavu ērkšķu kroni un tā nozīmi. Izturi. Izturi, jo tavs kungs izturēja. Lūk, apbrīnas pilns skatiens, kas mani uzlūko. Ir brīži, kad man šķiet, ka piedzīvotās sāpes, konflikti un vilšanās cerībā, ka mani pieņems, ir radījušas manī bezpalīdzību. Tad ejot uz priekšu, cenšos sevi aizsargāt, nonievājot, kritizējot, pazeminot un ignorējot. Bet pat cauri izsmejošiem vai pat šķietami nevainīgiem vārdiem, kas mēdz pielipt un ko pieņemam par patiesību, maigi var iespraukties tēva balss, kas saka, lai mans miers tev pieskaras. Es uzlūkoju tev ar pateicību un prieku par to, cik skaista tevī ir mana mīlošā daba. Daudz vairāk par taviem darbiem vērts esi tu pats. Tu drīksti sevi neaizstāvēt, es pats par tevi cīnos. Ļauj, lai vārdi, ko izsaku savā mīlestībā, kļūst par tavējiem. Mans maigums tevī top atjaunots. Jēzu, tavai piedošanai un mīlestībai es uzticu izsmejošu rīcību un nievas pret sevi un citiem.
dusmas, kas manī krājušās, tendenci izcelt citu kļūdas. Es ļauju tev dziedināt manas attiecības ar tiem, pret kuriem jūtu aizvainojumu. Es ļauju tev cīnīties manā vietā. Es saņemu tavu aizsardzību un maigumu. Mans vārds ir Anda. Pirms 5 gadiem, kad manai meitai bija 8 gadi, viņa raudādama atnāca no skolas un stāstīja, ka savā klasē ir pazemota un apsmieta. Man kā mammai tas ļoti sāpēja. Mierināja viņu sakot, ka reizēm cilvēki mēdz izturēties nežēlīgi. Kad tā bija pateikusi, prātā sāka ataust ainas no maniem skolas gadiem, kad citus pazemoja tieši es. Atcerējos nicinošos vārdus un pazemojumus izskatu vai runas dēļ, ko bija raidījusi saviem skolas biedriem. Atcerējos savu cietsirdīgo noraidošo un izsmejošo izturēšanos pret viņiem. Es biju tā, kas sāpinājusi citus. Tolaik jau biju pusaudzes vecumā, tāpēc varēju apzināties savu rīcību. Saprotu, ka tobrīd nebija spējīgi redzēt patiesību. Kad klausījos meitas stāstu, man pārņēma neizsakāmas sāpes. Likās, ka tajā mirklī jūtu to, ko reiz jūta mani vienauģi manas dēļ. Tikai tad es sapratu, ka bauslis tev nebūs nogalināt. Nav tikai par fizisko nāvi. Nogalināt var arī ar vārdiem. Tagad no sirds lūdzu piedošanu visiem, kurus es tiku sāpinājusi. Bībelē ir vārdi. Es izņemšu no jūsu krūtīm akmens sirdi un ielikšu jums miesas sirdi. Un to var izdarīt tikai Dievs. Toreiz es lūdzu piedošanu Dievam, un tas bija mans sākums attiecībām ar viņu. Viņš atvēra manas sirds acis un ļāva paskatīties uz manu rīcību viņa acīm. Ieraudzīju, ka esmu turpinājusi nosodīt, kritizēt un tiesāt, aprunāt un apsmiet citus arī ikdienā, esot jau pieaugušai. Šie sarkastiskie joki no manas puses, kas citiem šķita uzjautrinoši, daudzus patiesībā pazemoja. Tajā brīdī es lūdzu Dievu, lai viņš glābi mani no manas pašas un teicu, ka vairs nevēlos būt tā, kas es esmu. Es vēlos mīlēt, nevis nīst, apliecināt, nevis apsmiet. Kādā kristīgā nometnē sastapu jauniešus. Īstus un patiesus. Es piedzīvoju sirsnību, draudzību, izpalīdzību un atbalstu. Tad arī ieraudzīju savas rētas un to, ka man pašai tas viss ir trūcis. Es sacīju, Dievs dāvā man brīvību, dziedini mani manas, un dziedini manas rētas. Vēlāk es sapratu, ka es neesmu slikta un ļauna, bet man izturēšanās un rīcība bija tā, kas bija nosodāma. Tas bija kā aizsargmehānisms manam ievainojumam. Pēc aizlūguma manas sirds beidzot bija brīva. Tikai no tā brīža es spēju atklāt Dievu mīlestību. Mīlēt savus tuvākos, savus draugus un arī cilvēkus kopumā. Tagad es saprotu, ka Dievs mūs nenosoda. Viņš vēlas atbrīvot mūs no mūsu ievainojumiem, kas bieži vien liek pieņemt nepareizes izvēles. Viņš vēlas mūs dziedināt. Un lai Dievs dziedina mūsu katru sirdi, lai mēs spējam piepildīt viņa skaisto plānu mūsu dzīvēm. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Vai kādi dzirdēt vārdi, kas tev ir sāpinoši un joprojām valkas līdzi? Godība, prieks, maigums. Ja man būtu pilnīgi ticība, es pat kungs.
nekas man nebūtu. Es nebūtu nekas, ja man mīlestības nebūtu. Dievas upanas visu cēvas aptīts. Es nebūtu nekas, ja mīlestības nebūtu. Dievas upanas visu cēvas aptīts. Mīlestība prātotā, mīlestība apacītā. Es dzīvot šo, nebūna vēlu. Ja arī pravītu šo neizkastu, izvinošu es izkastu, mīlestība nezīgs nekāt. Es nebūtu nekas, ja man mīlestības nebūtu. Jēzus upanas visu ceru es sapīts. Es nebūtu nekas, ja mīlestības nebūtu. Jēzus upanas visu ceru es sapīts. Es nebūtu nekas, ja man mīlestības nebūtu. Jēzus upanas visu ceru es sapīts. Es nebūtu nekas, ja mīlestības nebūtu. Jēzus upanas visu ceru es sapīts. Pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Sestā apstāšanās. Jēzus pakrīt zem krusta. Visu Dievs ir savā laikā jauki iekārtojis, bet arī mūžību viņš ir licis cilvēku sirdīs. Žēl tikai, ka cilvēks nevar izprast Dieva darbu, ne tā iesākuma, ne galu. Kas savu cerību liek uz nīcīgām lietām, uz pelniem, to maldina viņa pieviltā sirds un apmātais prāts, ka viņš nenāk pie garīgas skaidrības, lai jautātu, vai tie nav maldi, uz ko es paļaujos. Kungs nostiprina vīra roku, viņš iepriecina viņu viņa ceļos. Kad viņš klūp, viņš nenokrīt pavisam, jo kungs ir tas, kurš tur viņa roku. Es redzēju gan tās ceļus, un tomēr es to dziedināšu. To vadīšu un tai un tās cietējiem sniegšu kā atlīdzību apmierinājumu. Un es kā lūpu augli radīšu mieru. Mieru tāliem un tuviem, saka tas kungs. Un es tos dziedināšu. Nedomājiet vairs par seniem notikumiem un neievērojiet to, kas sen jau bijis. Jo redziet, es veikšu ko jaunu. Un tas jau parādās. Vai jūs to neredzat? Es likšu rasties ceļām tuksnesī un upēm vientuļās kailatnēs. Kad Jēzus savu krustu nesa, viņš pakrita. Vai tas bija tikai cilvēcīgs pagurums? Varam tikai iedomāties, ko viņam nozīmēja nest šo krustu pēc visa tiesas procesa, negulētām naktīm un smagas gandrīz nogalinošas spēršanas. Un tas viss vēl pūļa vidū velkoties pa nelīdzenām Jeruzālēmas ielām. Es domāju, Jēzus, Dieva dēls, savā krusta ceļā nesa prātam neaptveramu bezgalību. Visu grēku smagumu. Visos laikos un visā visumā un visos cilvēkos. To, kas bija, kas ir un kas pat vēl būs. Un visas elles dziļumus, ko tas ir pelnījis. Lūk tā šeit vienā punktā savērpjas visa laika telpa, smagums un arī cerība uz Kristus pleciem. Kā visums, kas turpina plesties, turklāt ar pātrinājumu,
Tādam grēka sekas turpina vēl progresēt, bet Kristus atnāca, lai to atrisinātu. Kā kalnā kāpējis viņš, svētais cenšas visus noturēt un vilkt pretī gaismai. Bet tur virves otrā galā karājas grēka smagsvari es un tu un vēl neskaitāmi citi. Un Dievs pakrīt zem šī krusta smaguma. Katra mūsu sašūpošanās nepadara viņa ceļu vieglāku. Katrs mirklis tikai velk uz leju, aizvien vairāk un vairāk. Tomēr dienas virs zemes ir žēlstības laiks, kurā Dieva dēls turpina nest savu krustu. Un Dievs pats atsakās šeit lietot visspēcību pret manu brīvību, pret manām izvēlēm. Viņš jau tur, viņš jau noturēs, bet viņš nevelk arī pārāk strauji, lai tik mēs nenorautos ellē. Jautājums ir, vai tu izvēlēsies palikt, vai tu noturēsies un ļausies viņam tevi pacelt. Lūk šeit, kur Jēzus paklūp zem krusta, mirst kāds priekštats par vienmēr stipro un visspēcīgo Dievu. Nevis, ka viņš vairs tāds nebūtu, bet ka nevienmēr viņš šo savu varu lieto. Te ir arī mūsu un citu kritienos jāmirst kādam idealizētam tēlam, patiesībā elkam par sevi, citiem un par Dievu, kurš šķiet nekad neklūp un kurš šķiet vienmēr darīs tikai kā es esmu iedomājies. Ak, cik daudz dzīvē ir norāvušies no Dieva, nesagaidot savu cerēto. Tā šeit mirst arī mūsu nepiepildītās ilgas par sevi, par Dievu un tuvāko. Bet Dievs nepārstāja eksistēt, pat ja viņš klusē un pasauli dar ļaunu. Bet es esmu aicināts pieņemt, ka Dievs zinās labāk, pieņemt arī un cienīt savas citu un pat Dieva izvēles. Šeit pie Jēzus dzimst cilvēcīgais un godīgais manī, kurš atzīst, es esmu grēcinieks. Dieva dēls, svētais un labais, nebaidījās pakrist, lai pats atkal celtos un mani paceltu. Dieva dēls nebija par lepnu atzīt, ka arī viņam burtiski slīd kāja un ka arī viņam kaut kad vajag atbalstu. Manu grēku dēļ Jēzus devās šajā ceļā un viņš šeit pakrīt, bet pakrīt man blakus, lai mēs kopā celtos, lai tu un lai es varētu atgriezties, atjaunoties un noiet katrs savu dzīves ceļu līdz galam. Tur ar vaigu dzīves putekļos Dieva dēls mani tomēr nav pametis. Tur mūsu skatieni satiekas. Viņš saka, es esmu šeit ar tevi līdz laiku beigām. Tik ļoti viņš tevi un mani mīlējis. Lūk paceļošs skatiens, kas mani uzlūko. Es ik pa laikam pakrītu. Bet it kā ar to nepietiktu, es vēl mēdzu ilgi slīgt apātijā un vienaldzībā. Reizē man ir kauns par savu vājumu un kauns par nepildībām otrā cilvēkā un viņa rīcībā. Tomēr pat tur, kur es vēlos paslēpties, ieskanas tēva balss, kas man saka, es esmu pilnīgs tēvs, es esmu pilnīgas mīlestības tētis. Piedod sev, ka nespēj, ka negribi, ka nemīli. Un nebīsties no trūkumiem un plaisām sevī un citos. Es tevi pieceļu un ilgojos, lai tu nešaubīdamies satvertu manu roku. Es sastopu tevi tavā vājumā. Jēzu, tavai piedošanai un mīlestībai es uzticu nepatīkamās sajūtas par trūkumiem sevī un kaunu par nepilnībām citos. Es pieņemu grūtības, ar ko sastopos, un ļauju tev tajās mani pavadīt. Es pieņemu tavu iedrošinošo atbalstu. Es pieņemu tavu spēju piecelties kopā ar otru viņa nepabeigtībā. Mani sauc Diāna. Šobrīd mīlu Jēzu un sekoju viņam, bet tā tas nebija vienmēr. Nāku no ģimenes, kurā tētis bija alkoholiķis, bet mamma daudz strādāja, lai parūpētos par mani un abiem brāļiem. Ģimenē mēs nepraktizējām ticību, mums nebija pieņemts dalīties par savām sajūtām, lūgt piedošanu viens otram vai izteikt to, ka mīlam viens otru. Bērnībā kopš sevi atceros, piedzīvoju daudz agresijas, ko izraisīja alkoholisms. Ilgojos mīlestību, ilgotās mīlestības vietā piedzīvoju kliekšanu un vardarbību.
Neapzinoties sāku meklēt mierinājumus citur. Apmēram 9 gadu vecumā atradu pornogrāfijas žurnālu. Radās dīvaina pārliecība, ka šie cilvēki ir laimīgi. Katru dienu atkal un atkal uzlūkoju šos žurnālus. Tā aizsākās mana atkarība no pornogrāfijas. Kādu dienu, kad nevarēju vairs atrast šo žurnālu, manī radās liels nemiers, jo vēlme uzlūkot šos attēlus jau bija kļuvusi par tādu vajadzību. Ilgas pēc šīs tuvības, ko uzlūkoju attēlos, pārgāja vēlmē pamēģināt pašai. Pēc pirmās reizes, kad masturbēju, likās, ka jūtos laimīga. Ar laiku masturbācija kļuva par iespēju aizbēgt no ikdienas. Ikreiz, kad jūtos apdraudēta, bezspēcīga, vāja, nesaprasta, viena, nepieņemta vai nemīlēta, es sevi mierināju masturbācijā. Tomēr līdz ar masturbāciju manī radās bailes, kauns, riebums pret sevi. Manī arvien biežāk parādījās vēlme nomirt. Mani piepildīja neizsakāmi liels tukšums un vientulības sajūta. Nespēju sevi uzlūkot, nespēju sevi pieņemt, nepatiku sev, neredzēju sevi absolūti nekādu vērtību. 19 gadu vecumā mans tētis atgriezās pie Dieva un uzaicināja mani un mammu uz Alfas kursu. Tur es pirmo reizi savā dzīvē izjūtu tik lielu mīlestību, tik lielu mieru un pirmo reizi jūtos patiesi pieņemta. Dievs mani piepildīja ar savu mīlestību un atbrīvoja no tieksmes pēc pornogrāfijas un masturbācijas. Pat nepamanīju, kad tas notika, tikai pamanīju, ka pēc kāda laika šī vēlme ir zudusi. Tomēr vēl palika cīņā ar nešķīstām domām. Likās, ka Dievs piemin manu pagātni un tādā veidā mani pārmet. Taču kādā pasākumā Dievs man dāvāja žēlastību piedzīvot viņa patiesību, ka tieši viņš mani ir izvedis no tā visa, ka viņš mani ļoti mīl. Sapratu, ka es esmu tā, kura sev nav piedevusi, ka es esmu tā, kura sev pārmet un sevi nosoda. Kādā vakarā nolēmu uzrakstīt sev piedošanas vēstuli. Tā bija visdziļākā un skaistākā izlīgšana, kādu es jebkad esmu piedzīvojusi. Uzrakstīju, ka mīlu sevi, ka piedodu sev, ka pieņemu sevi, ka vēlos uzlūkot sevi tā, kā Dievs mani uzlūko. Dievs arvien vairāk un vairāk ieved piedošanā attiecībās pašai ar sevi, attiecībās ar vecākiem, kurus tik ļoti mīlu, un arī attiecībās ar Dievu. Šobrīd, pat ja rodas kādi kārdinājumi vai nešķīstas domas, zinu, ka tās nav no Dieva, bet gan no Sātana. Tādēļ vēršos pie Jēzus un vēršos pie Marijas. Un lūdzu viņu aizsardzību, lūdzu Jēzus svēto asiņu aizsardzību, un nepārstāju lūgt, kamēr šīs domas nav pārgājušas. Bieži ir grūti, bet zinu, ka šajā cīņā neesmu viena. Zinu, ka Jēzus cīnās par mani, un zinu, ka viņš ir uzvarējis. Zinu, ka mana glābšana un pilnīgā brīvība ir tieši Jēzu, kurš nomira un augšām cēlās, lai es varētu dzīvot. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu. Vai jūti, kā Tēvs tevi pieceļ? Drosme, apbrīna, pacēlums.
Rēķinu. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Septītā apstāšanās. Jēzus satiek raudošas sievietes. Bet liels ļaužu un sievu pulks viņam sekoja. Tās viņu nožēloja un apraudāja. Bet Jēzus pret tām pagriezās un sacīja, Jūs, Jeruzālēmas meitas, neraudiet par mani, bet raudiet pašus par sevi un par saviem bērniem. Tie redzēs tā kunga godību, mūsu dieva jaukumu. Stipriniet nogurušās rokas, dariet stingrus ļodzīgos ceļus. Sakiet izmisušām sirdīm, nebīstieties, redzi, te ir jūsu dievs, viņš dos savu spēku. Viņš pats nāks un jūs izglābs. Jo tā saka Dievs, atgriežoties un paliekot mierā, jūs taptu izglābti. Mierā un paļāvībā jūs atrastu spēku. Tādēļ Dievs kungs ilgojas parādīt žēlastību, viņš pošas, lai jums būtu līdzjūtīgs. Svētīts tas, kurš paļaujas uz viņu. Tādēļ, kur tu biji atstāta un ienīsta, un neviens tevi neapmeklēja, Es tevi izveidošu par mūžīgu greznumu un par prieku nākošām paaudzēm. Nu jā, sievietēm jau ir vieglāk raudāt. Tā jau mums no bērnības puikām teica, kad mēs raudājām, tad teica, kas tu meitene esi. Un tā mēs iemācījāmies neraudāt. Un tā mēs iemācījāmies raudāt varbūt kaut kur kaktā, izolācijā no citiem. Jā, vispār, kāpēc mēs raudam? Ir tik daudz un dažādu iemeslu mūsu raudāšanai. Protams, tad, kad mēs redzam blakus sev cietēju, tad mēs vienkārši iežēlojamies par šo cilvēku. Vai vienmēr mums ir žēl šī cilvēka, tas ir cits jautājums. Bet Jēzus ir tik ļoti samocīts, tik ļoti sasists un tik ļoti... Teiksim tā, tur droši vien Gibsona filma nemaz nestāv klāt, ko tajā dienā redzēja šīs sievietes. Un viņas raudāja. Droši vien, ka raudāja arī kāds no vīriešiem, kas tur bija, ja bija. Bet ziniet, raudāšanai ir tāds pūļa efekts. Mēs varam sākt raudāt arī tad, kad citi raud. Būsiet ievērojuši, ka pietiek vērēs tuviniekiem raudāt par savu aizgājēju, ka arī jums kļūs skumi, ka arī kāda asara izspiežas. Kāpēc Jēzus aptur šo raudāšanu? Varbūt tāpēc, ka viņam šajā brīdī nav laika, lai apstātos un nomierinātu šīs sievietes. Varbūt tāpēc, ka šī raudāšana nemaz nav tik īsta un patiesa. Jo bieži vien mēs raudam tāpēc, ka kaut kas mīļš tiek atņemts, ka mums vairs nebūs tik labi, kā mums ir bijis līdz šim. Jēzus vairs nebūs ar šīm sievietēm. Tik daudzām viņš bija palīdzējis, lai tiešām vienmēr mūsu raudāšanai ir īstais motīvs. Kad Jēzus iežēlojās par cilvēkiem un
un var pat nojaust, ka tajā brīdī, kad viņš to darīja, viņam acīs bija asaras, tad viņš vienmēr kaut ko darīja. Viņš pabaroja cilvēkus, viņš lūdza par cilvēkiem, viņš dziedināja cilvēkus, redzot cilvēku vajadzības. Nebija tā, ka viņš mazliet paraudāja, nopūtās un gāja tālāk, jo galu galā ir jāsludina. Ir jāsludina labā vēsts. Kad es domāju par sevi, man ir cilvēcīgi žēl, jebkurš cietējis. Bet tajā pašā laikā ir brīži, kad man ir dusmas, ka šis cietējis pats savu dzīvi ir izniekojis, ka viņš cieši tāpēc, ka viņš nav izdarījis pareizās izvēles. Kā lai iemācās līdzjust? Kā lai iemācās tā īsti raudāt? Vai nav tā, ka blakus cietējam, mums ir liels kārdinājums sacīt, es jau zinu, kā tu jūties. Es jau zinu, kā tu jūties, bet tajā brīdī es gribu pats sev jautāt, vai es tiešām šo cietēju tik ļoti pazīstu, ka es varu uzdrīkstēties kaut ko tādu viņam sacīt. Varbūt man ir jāklusē. Varbūt man ir jāklusē, un mana klusēšana ir labākais stiprinājums šim cilvēkam. Es vēl tikai mācos, kā patiesi just līdzi otram cilvēkam. Un laiku pa laikam izgāžos, domādams, ka es kontrolēju situāciju un saprotu. Un tad vēl mazliet par kādu citu raudāšanu. Par to raudāšanu, kur Jēzus norāda, kad pēdējo reizi tu raudāji par saviem grēkiem. Kad tas bija? Ja bija. Vai tās bija šīs grēku nožāles asaras, ka tu varēji sev vienkārši caur asarām izliet Dievu priekšā un teikt, kungs, esi man nabaga grēciniekam žēlīgs. Varbūt ir vērts lūgt šo dīvaino lūkšanu, it īpaši mums vīriešiem. Kungs, atraisi manī asaras. Atraisi manī asaras, kad es lūdzu par saviem grēkiem, kad es lūdzu piedošanu par saviem grēkiem. Un tad mūsu asaras kļūst īstas, tās kļūst patiesas. Bet tik un tā mēs šad un tad raudāsim neīsti, bet Dievs pazīst mūsu sirdi un pazīst mūsu asaras. Lūk mierinājuma pilns skatiens, kas mani uzlūko. Reizēm līdzjušana, ļaujoties skumjām un bažām, kļūst par automātisku reakciju. Bet tajā neatrodas vieta manas sirds pārveidai un dziedināšanai. Ļausim Tēvam mūs uzrunāt, lai sadzirdam vārdus. Tu man rūpi. Man ir svarīgas tavas domas. Es pazīstu tavu sirdi visās tās niansēs. Uztici man visas raišpilnās situācijas. Stāsti man, kas ir tas, ko tu vēlies. Sastopi mani dziļā un personiskā sarunā. Jēzu, tavai piedošanai un mīlestībai es atdodu ļaušanos ilgstošai sevi žēlošanai. Atdodu nemieru un neauglīgās raizes par apkārt notiekošo. Es paļaujos, ka tu esi klātesošs pasaulē un ļauju, lai tu mani mierini un dāvinu man žēlastību nest mieru kopā ar tevi visur, kur esmu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies pārādu.
Miers, līdzjūšana, stiprinājums. Kā tevi maina gušana līdz ciešanām? Kā tās var tevi mainīt? Tevi apslēpt es esmu, tevi pasargāt. Zem taviem spārniem es eju, tevi dzīvoju. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo savu svēto krustu Tu esi apestījis pasaulī. Astotā apstāšanās – pienaglošana pie krusta. Un tie sita viņu krustā un izdalīja viņu drēbes savā starpā metot kauliņus, un Jēzus iekliedzās stiprā balsī un atdeva savu garu. Tu saliektā, dzīves vētra daudz mētātā, tu nekad neiepriecinātā redzi. Es likšu tavus akmeņus, zināmas rotas rakstā, un safīrus tev pamatos. Es celšu tavus torņus no kristāla un tavus vārdus no rubīniem, un iezīmēšu visas tavas robežas ar dārgakmeņiem. Jēzus tos uzlūkodams saka, cilvēkiem tas neiespējams, bet ne Dievam, jo Dievam visas lietas iespējams. Viņš nožāvēs visas asaras no viņu acīm, nāves vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs, jo kas bija, ir pagājis. Redzi, es visu daru jaunu. Ja kviešu grauds iekritis zemē nenomirs, tas paliks viens, bet ja nomirs, tas dos daudz augļu. Nedomājiet vairs par seniem notikumiem un neievērojiet to, kas jau sen bijis. Redziet, es veikšu ko jaunu, tas jau parādās, vai jūs to neredzat? Es likšu rasties ceļam tuksnesī un upēm vientuļās kailatnēs. Pirmais slānis – zaudējums. Šķiet, ka te būs Jēzus dzīves stāsta beigas – nāve. Kristus ir atdevis sevi visu, atteicies no visa. Otrais – dziļākais, garīgais slānis. Šai Kristus nāves notikumā manifestējas Dieva mīlestība uz cilvēkiem. Jo mēs zinām, ka šis notikums ir jāskata Jēzus iepriekš teikto vārdu un lieldienu rīta notikumu gaismā. Jēzus mirst, lai es varētu dzīvot bez grēka smagumu uz sirds. Viņš ņem uz sevi manu grēku smagumu, tie viņu nogalina, bet augšām celšanās fakts liecina, ka lieldienu rītā šī grēka vara tiek uzvarēta. Līdz ar to krusts kļūst par uzvaras zīmi, par simbolu uzvarai pār ļaunumu. Un trešais – eksistenciālais slānis. Ko paveic krusts manā dzīvē, manās attiecībās? Jēzus nāves un augšām celšanās perspektīvā katrs zaudējums kļūst par jaunu sākumu, par cerības atjaunotnes vietu. Ja zaudējuma un sakāves situācijā tavā sirdī ir atvērtība uz Jēzus Kristus krustu, tad tas ir brīdis, kad Dievs kā mīlošs tevs pieskaras tavas būtības dziļumiem un tevi pārņem mīlošā Dieva tēva maigums.
Tu vari pateikt, jā, pagātni jau nevar atgriezt. Esmu tik ļoti savainots caur daudzajiem manas dzīves zaudējumiem un vilšanām. Bet atbilde ir šāda. Identificēšanās ar šiem ievainojumiem un turēšanās pie tiem mūs sasaista, dara nebrīvus. Tas nav mūsu īstais es. Ej dziļāk. Atdot šai pašā brīdī mīlošā Dieva Tēva rokās katru no šīm situācijām, un viņš tevi svētīs caur katra tavas dzīves posma ievainojumiem, un tas kļūs par jaunu, cerības pilnu sākumu. Šajās sāpju pilnajās vietās sāks pulsēt Jēzus Kristus augšām celšanās noslēpumainā realitāte. Dieva mīlestības manifestācija, tās dziedinošais spēks. Man ir ļoti mīļš zemes tētis. Viņš visās manās dzīves grūtībās parasti ir teicis, viss būs labi. Viņš nekad mani nepamet. Un man ir tieši tāda pati mamīte, kura mani vienmēr ir atbilstījusi, iedrošinājusi. Es savā ģimenē nebiju dzirdējusi, ka es kļūdos. Man nepārmeta, ka es daru kaut ko nepareizi. Es vienmēr dzirdēju, viss būs labi. Pagājušajā gadā es piedzīvoju abu man ļoti tuvu cilvēku zaudējumu atšķirīgos veidos. Mamīte pēkšņi esot dārzā aizgāja uz debesīm. Tētis pēc 3 mēnešiem pazuda bez vēsts un joprojām nav atrasts. Šķita, ka esmu pazaudējusi zemi zem kājām un ka viss, kas ir bijis, zaudē nozīmi. Bet Dieva klātbūtne, kur es piedzīvoju, mīlošā Dieva tēta klātbūtne, kur es piedzīvoju, gan savā sirdī, gan pat fiziski, ka viņš mani ļoti mīl. Viņš atjauno manu pamatu šobrīd. Viņš atjauno mani, notur mani un dod man cerību, ka viss būs labi. Un ka viņš manu nākotni dara labāku, nekā tā ir bijis iepriekš. Un tā kā mani vecāki parasti mani ir motivējuši, tad caur viņiem, caur viņu iedrošinājumu, es spēju iziet cauri šim ļoti trauslajam un pārbaudījumu un dažādu izjūtu piepildītajam tiltam un būt pārliecināta, ka Dievam visas lietas ir iespējamas, un ka caur zaudējumu viss top jauns. Un visu manu sirdi, un viņš, Dievs tētis, viņš stiprina manu sirdi, un es varu būt stipra viņa mīlestībā, kā bērns, kā mīļotā meita. Nepārvelti izlēji tā, asini savas svētās, sirds ticībā un mutēs liecībā. Šis krūstā koks no dzīvību man nes. Svētais, svētais Dieva jēs, cienīgs ir tās vārds, kurš mīra un augšām cēlās, Jēzus. Svētais, svētais Dieva jēs, cienīgs ir tās vārds, kurš mīra un augšām cēlās, Jēzus. Kaut grēks mans būtu purpura sātumā, šķīsti mani traipus nomazgā. Zem savām kājām visu nolicis, savu draudzi godā
iecēlīs. Kaut grēks mans būtu purpura sārtumā, šķīsti mani traipus nomazgā. Zem savām kājām visu nolicīs, savu draudzi godā iecēlīs. Svētais, svētais Dieva jēgs, cienīgs ir tas vārds, kurš mīra un augšām cēlās, Jēzus. Svētais, svētais Dieva jēgs, cienīgs ir tas vārds, kurš mīra un augšām cēlās, Jēzus. Kā briedis brēc pēc ūdens upēm, tā mana sirds pēc tevis, o Dievs. Lūk dziedinoši cerības skatiens, kas mani uzlūko. Man likās, ka ar zaudējumu viss beidzas. Tomēr šajās ciešanās Dieva tēta balss man saka, es esmu šeit. Pat ja tu izjūti vientulības un pamestības sāpes, es tevi tur sastopu. Es esmu tev klāt. Es noslauku asaras no tava vaiga un daru visu jaunu. Es apskauju tavu sirdi un pieņemu tavu prāta samulsumu un spēju saprast. Es dodu tev jaunu nākotni. Es tevi iepriecināšu. Es tevi nostiprināšu. Man viss ir iespējams. Un tavs zaudējums kļūs par brīnumu. Jēzu, es ļauju, ka tavs dziedinošais spēks pārveido manas sēras priekā. Manas bailes atvērtībā, manu izmisumu pateicībā. Tu esi ar mani. Es izvēlos iet cerības ceļu. Tev visas lietas iespējamas. Un es tos atvedīšu atpakaļ šinī zemē, lai viņi celtu no jauna savu dzīvi un ēkas, un tās vairāk neplēstu nost, un lai iedēstītu no jauna paši sevi, un vēlāk sevi vairs nerautu ārā. Es tiem piešķiršu gribu mani atzīt, ka es esmu tas kungs, un tie būs mana tauta, un es būšu viņu dievs, jo tie atgriezīsies pie manis no visas savas sirds. Mums nebūtu augšām celšanās, ja nebūtu lielās piektdienas. Mums nebūtu krusta dāvanas, kas dod mums mūžīgo dzīvi. Baznīca stāvi redz krustā dzīvības koku, kas ieved mūs zaudētajā paradīzē. Patiešām apskausim krustu fiziski un garīgi, lai mūsu draudzēs, kur mēs atgriezīsimies, mēs smeļam no dzīvības avota, lai Dieva vārds, lai viņa sakramentu žēlastība mūs atjauno un pavada. Mēs esam ar dedzīgi nes šo vēsti tālāk, kā svētās sievietes, kā Marija Magdalēna, kas bija pirmie vēstneši par to, ka Kristus ir dzīvs, viņš ir augšām cēlies un visu dara jaunu. Āmen. Pats uz sevi cerēdams es izniekošu dzīvi sev, bet uz tevi paļaujoties debes godu mantošu pagodīt. Tevi, Jēzu, augšām cēlījās, esi tu. Tad nu lūdzu, dod man dzīvot,
ar tava gara vadību. Guāds augstībā debesu ķēniņā, esmu tavs, esmu tavs, es Jēzu. Guāds augstībā debesu ķēniņā, esmu tavs, esmu tavs, es Jēzu. Ar spēku mani tētu, debes brūņas dāvāju, negribu es aiziet projām, mūžam mājas neredzot. Ar spēku mani tērtu, debes brūņas dāvāju, negribu es aiziet projām, mūžam mājas neredzot. Guāds augstībā debesu ķēniņā, esmu tavs, esmu tavs, es Jēzu. Guāds augstībā debesu ķēniņā, esmu tavs, esmu tavs, es Jēzu. Guāds augstībā debesu ķēniņā, esmu tavs, esmu tavs, es Jēzu. Guāds augstībā debesu ķēniņā, esmu tavs, esmu tavs, es Jēzu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Tad mēs tās sarunas. Dargie klausītāji, skatītāji, krusta ceļš ir noslēdzies, bet, protams, mūsu ceļš uz gaismu nebeidzas, ceļš uz mīlestību nebeidzas, bet mēs turpināsim, mēs šeit esam Doma laukumā un vēlamies padalīties tie, kas esam šeit, ko mums nozīmē lielā piekdiena, ko mums nozīmē tēva mīlestība, kas mums katram ir tēta mīlestība un kā tad mēs veidojam savās sirdīs ceļu, uz augšām celšanos ceļu uz lieldienām. Šeit man blakus ir arhibīskaps. Varbūt, ka jūs varat padalīties, ko personiski jums nozīmē lielā piekdiena un gaisma. Divas ļoti pretējas lietas. Nu, lielā piekdiena, protams, ir sāpju diena. Un sāpes mēs redzam un pieminām lasot Kristus ciešanu stāstu par to, kā viņš tika nodots, notiesāts, nepatiesi, dažādi mocīts, beigās nonāvēts. Un tas, protams, ir tāds ļoti satricinošs pārdzīvojums katram, kas Kristu mīl, mīļot cilvēku. Ciešanas vienmēr ir smags pārbaudījums.
Tas ir lielā piekdiena ir arī tanī ziņā sāpju diena, kad tā ir diena, kad jāielūkojas sevī. Tā ir tāda sirdsapziņas izmeklēšanas diena, redzot un novērtējot to, kāpēc Kristum tas bija jācieš, jo viņš jau necieta savu grēku dēļ, viņš cieta manu grēku dēļ, viņš nemira savu nāvi, viņš nomira manu nāvi, lai man tā nebūtu jācieš. Un es esmu pilnā mērā vainojams pie tā, kas ar viņu notika. Un tāpēc tā ir tāda sāpju diena. No otras puses, protams, lielā piekdiena ir mīlestības diena. Mēs varbūt tā esam kaut kā ieraduši, sākuši ierast Valentīna dienā mīlestības dienu svinēt mīlestības svētkus, bet īstenībā jau tā īstā mīlestības diena ir lielā piekdiena, kad Kristus atdeva savu dzīvību par mums, kas esam lūk tādi grēcinieki, par mani, kas esmu tāds grēcinieks. Un kā viņš pats teica, nevienam nav lielākas mīlestības par to, kurš atdod savu dzīvību par saviem draugiem. Tāpēc lielā piekdiena ir tāda, no vienas puses tāda plosoša diena, kurā jāizmeklē sirdsapziņa līdz pašiem dziļumiem. No otras puses tā ir dziedinoša diena, kad Dievs parāda savu patieso attieksmi pret mums, jo ne jau viņa vēlēšanās sodīt, ja es aizved uz Golgātu, bet taisn otrādi viņa vēlēšanās piedot. Tāpēc tas viss notika. Un tad, kad dzīvē ir pašam jāpiedzīvo kāda sāpes, pārbaudījumi, apsmieklis, atgrūšana, nodevība vai nu kas var nākt priekšā, tad mēs zinām, tad es zinu, ka es ar to piedalos viņa dzīvē, es dalos viņa liktenī, un tas faktiski ir spēka avots, kad pārbaudījumos un ciešanu brīžos es varu zināt, ka es esmu viņam tūl, ka es esmu tur, kur ir viņš, un patiesībā es gribu būt, kur viņš. Bez lielā piekdiena ir tāda ļoti centrāla diena visā dzīvē. Ekscelence, Zbigņo. Stankevič, kā jūs piedzīvojat, šis krustceļš ir par tēmu tēta mīlestība, tēva, dieva tēva mīlestība. Kā jūs savā sirdī, savā personīgajā dzīvē to izdzīvojat? Es to piedzīvoju, kā šeit var teikt, ka tad, kad es ņemu dalību lielajā piekdienā un nomirstu manam ego, pēc tam seku augšām celšanās un minēšu konkrētu piemēru. Tad, kad es biju garīgais tēvs seminārā 2000. Gadā, man bija tāda pārliecība, ka semināristi jāizved uz vispasaules jauniešu dienām uz Romu. Bet tā kā viņiem nebija naudas, tad man vajadzēja sameklēt sponsoru. Un es vesela gada garumā meklēju sponsoru un visu sevi tur ieliku iekšā. Un nekā nebija. Es priekš viena cilvēka biju sadabūjis līdzekļus. Un tad es sapratu, ka vienkārši es esmu kapitulējis. Es zaudējis, ka tas pārsniedz manu iespēju robežas. Nebija rezonances. Un tad es Dieva priekšā tā kā kapitulēju. Es atzinu, ka kungs, es nevaru, bet tagad nāc un dari tu, jo es esmu visu izdarījis un nekas nav sanācis. Un tad, kad es kapitulēju burtiski dažu dienu laikā, es atceros, tas bija caur bīskapu Andri, viņš man vienu kontaktu piespēlēja tā nejauši, un viss notika, un viņi aizbrauca visi, kas gribēja, bija brīnišķīgi, bija milzīga svētība. Bet tas iet cauri šai nāvei mana mego, ka es pats gribu. Un šeit man ir paralēle ar masa un merība, ar to gadījumu, kad Mozum Dievs pateica, kad tauta prasīja ūdeni, saka, mēs mirstam no slāpēm. Dievs viņam pateica, runā uz klinti, pasaki klinti un izplūdīs ūdens. Un Mozus ko izdarīja? Viņš tā vietā, lai paklausītu un runātu, viņš divreiz sita ar spieķi. Viņš tomēr gribēja pats kaut ko tur Dievam pa priekšu iet. Un tāpēc viņš neiegāja absolūtajā zemē. Un šai ziņā es varu teikt, ka lieldienas, tā ir tāda klints, no kuras izplūst šis dzīvais ūdens. Bet tie vārdi, kas tiek prasīti no mums, lai tas ūdens mūs padzirdītu, tā ir mūsu ticība. Ticība tam, ka šīs trīs dienas, šis notikums, ka tās ir raktuves,
kurās mēs varam, tā kā, no kurienes mēs varam pasmelties visu mūsu dvēselē, mūsu garam nepieciešamo. Tas ir avots, no kura izplūst dzīvais ūdens, bet ir vajadzīga kripatiņa ticības. Es visu laiku tā kā ar to cīnos, mēģinu to īstenot dzīvē. Nu, vērtējiet paši, kā sanāk. Paldies! Mēs varētu doties kopā uz to galu. Tur ir kādi cilvēki, kuri šajā krusta ceļā veidoja tādu zelta stīgu, lasīja rakstus, fragmentus no Bībeles. Bet mēs vēlamies uzrunāt Ditu, Rēziju. Varbūt ir arī Ivars. Ivars, kur ir? Ivars. Rēzija, tu jau daudzus gadus esi krustaceļā, šajā krustaceļā, es domāju, arī savā ikdienā, kā tu izdzīvo savu ikdienu, tas arī ir krustaceļš, un man šķiet, ka tas ir mīlestības krustaceļš. Kā tu piedzīvo mīlestību un kā tu piedzīvo Dieva Tēva mīlestību? Jā, katru gadu šis krustaceļš un tava neatlaidība saistībā ar manas piesaistīšanu, ir arī kaut kādā ziņā varētu teikt tāds pārbaudījums, jo ir tik daudz tādas ikdienas lietas un saplānota dzīve. Un šis ir tas brīdis, kad viss pārējais tātad kļūst tāds nesvarīgs un viss pārējais kļūst tāds ļoti, ļoti viegls un ļoti, ļoti viegli tāds nometams un atmetams, jo ir šis krusta ceļš, krusta gājiens un liecība. Man šķiet, priekš manis tā ir tāda vislielākā vajadzība un nepieciešamība liecināt ne tikai pa dažādiem žurnāliem vai tuvākiem draugiem vai Facebook draugiem par Jēzu un par Dievu un par mīlestību, bet iet un liecināt un piedzīvot krusta ceļu. Un tā ir no vienas puses dāvana un no otras puses arī drosma, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi mums ne tikai baznīcā vai savā draudzē vai savu brāļu un māsu vidū, Kristu vidū liecināt, bet iet ārā uz ielas un liecināt un teikt, jā, es esmu Jēzus meita, es esmu kristieta. Kas tev, Dita, ir augšāmcelšanās? Mēs esam lielajā piekdienā, bet mēs dodamies, lai mēs piedzīvotu gaismu. Jā, un tas, par ko man ir jādomā vienmēr par to, ka ir jābūt tai drosmei un paļāvībai nomirt, lai varētu augšāmcelties. Un tas ir tas, ko krusta ceļš un Jēzus ceļš rāda un ko viņš mums māca, ar ko viņš mani uzrunā to, ka brīžos, kad liekas, kad ir, tās ir beigas un ir jāpakrīt un krusts ir par smagu, ka bez cevi līdz galam un tiešām aizvest cevi līdz tam, ka kaut kam ir jāmirst, no kaut kā ir jāatbrīvojas, no kaut kā ir jāatvadās un tad piedzīvot to, ka ir tas augšām celšanās brīnums un prieks un tas ir tiešām brīnums un es novēlu visiem to tiešām piedzīvot un iet pretī lielajai dienai. Jā, un man ir jautājums arī Dianai. Diana ir devusies atbraukusi uz Rīgu šodien no Daugavpils, kas ir diezgan tāls ceļš. Kas tevi aicināja, kāpēc tu izvēlējies piekriti atbraukt? Nu, tu mani aicināji, bet noteikti tas bija Dievs, kurš mani aicināja, un zinot to, zinot savu pagātni, zinot to, ka mēs esmu izgājusi, un zinot to, cik daudzi jaunieši un cik daudzi cilvēki šobrīd tam iet cauri, un es zinu to, ka Dievs man ir dāvājis spēku,
un dāvājis varu sludināt par to un liecināt par to un liecināt par viņa augšām celšanos, par viņa uzvaru un par to, ka viņš ir, par to, ka viņš ir dzīvs, un par to, ka viņš ir klātesošs, un par to, ka viņš ir manā sirdī un ka viņš ir katra sirdī. Un jā, Jēzus bija tas, kurš mani motivēja doties uz šejieni, un es domāju, vai tiešām šīs pāris minūtes ir tā vērtas braukt šo gaisa gabalu. Un vakardien vakarā es tā padomāju, kaut vai pāris sekundes, bet Jēzus dēļ tas ir tā vērts. Āmeni. Paldies, Diāna! Un esam jau gandrīz tiešraides noslēgumā. Un tāpēc vēlamies arī lūgt tādu dabas svētību caur mūsu arhibīskapiem. Jā, arhibīskapi, dāvē, nāc, svētīsim. Lai jūs svētī un pasargā visuvarenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Tu varbūt var pasacīt Ārona svētību vai? Nē, nu jau, mēs jau pasvētījām. Varam vēl palūkties, izstiept rokas un palūkties par visiem. Kungs, Dievs, mēs tevi lūdzam izlai savu bagātīgu svētību par visiem, kas piedalījās šajā krusta ceļā, par mūsu dargajiem aktieriem, kas iedzīvina šos tekstus, padara tos dzīvus, ka viņi kā nazis griezas iekšā mūsu apziņā un sirdī, dāvā svētību visiem lieciniekiem, kuri liecināja par savu ticību, par to, kā tu esi darbojies viņu sirdīs. Svētī arī mūsu mūziķi, kurš atbrauca no Jelgavas, lai arī ar dziesmu tevi slavētu. Svētī krusta nesējus, kungs, svētī visus, kuri bija pievienojušies šim krusta ceļam, svētī arī šo visu komandu, kas filmēja, kas ierakstīja, kas nodrošināja tiešraidi. Un mēs lūdzam svētī arī visus tos, kuri piedalījās attālināti šajā krusta ceļā. Un lūdzam, lai tā sēkla, kas tika iesēta, lai tā iekrīt auglīga augsnē, lai tā uzdīkst, lai tā izaug, nobriest un nes simtkārtīgus augļus. Nāc svētais gars, runā uz mūsu sirdīm un atklāj krusta un augšām celšanās spēku mums, modini mūsu ticību, stiprini mūsu ticību caur to visu un izlej pār mums savu bagātīgu svētību. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Amen. Paldies, Dieva žēlastība, lai jūs pavadā. Pateicība Dievam.